Re, viss ēters ir te! Jau rīt notiks gājiens par atbrīvošanos no padomju mantojuma. Tajā tiks izteikta prasība aizvākt visus padomju ideoloģiskos pieminekļus un citus priekšmetus. Kā izskanēs publiski, gājiens varētu pulcēt ap 5000 cilvēku. Par šo gājienu mēs runāsim ar sabiedriski ļoti aktīvu mūziķu Ralfu Ēlandu, kuram turklāt pašam iznāca arī jauns singls, neierasti tajā iejaužot Raimanda Paula dziesmas fragmentu. Jā, labrīt, Ralf. Labrīt. Labrīt. Vispirms tiešām par aktuālo par gājienu. Kāda tev pašam tajā ir loma? Vai tu arī tur stāvi līdzās? No organizatoriem. Jā, tanī dienā, kad mēs mīļi bijām palūguši, lai arī cik mēs esam tolerējuši šo cilvēku aktivitātes, ka mēs mīļi palūdzām šogad lūdzu nē. Neko nedariet pie tā pieminekļa, citējot Tomu Lūsu, jo tā ir viņa frāze, ka viņš teica šogad lūdzu nē. Viņi mums iedeva divdienieku pretī. Un tanī brīdī, ka viņi mums iedeva divdienieku pretī, tanī sāka organizēties. Nu labi, kāds būs gājiens, jo, protams, nevar aizmirst arī to šobrīd politisko visu situāciju, gan pasaulē globāli, gan arī šeit Latvijā. Ik pa laikam izskan arī tās runas par to, lai nesāsinātu vēl arī situāciju. Miermīlīgs. Miermīlīgs. Absolūti. Es ceru, ka spīdēs saulīte, jo mēs esam tikušies drošības iestādēm pārstāvjiem. Būs arī valsts policija klātesoša, tā kā viss būs vislabākajā kārtībā. Es ļoti labi apzinos, ka gājienu pārstāvi, ne tikai pārstāvi, gājienu dalībnieki arī būs miermīlīgi. Mēs iesim vienkārši to maršrutu un viss būs labākajā kārtībā. Līdz tas būs beidzies, ne par gājienu šoreiz, jo par dziesmu. Dziesmas nosaukums tavas over, jeb tad angļu versija, divi nosaukumi, divas valodas, bilingvāls, var teikt, jauns produkts. Kura versija tev pašam mīļāka? Kāpēc vispār divās uzreiz? Divās valodās, jo man sanāk arī angļu valodā dziedāt. un cits īsti skaidrojums tam nav, jo es vienkārši braucu arī ārpus ar grupu uzstāties arī citās zemēs, citos festivālos, citos pasākumos, un man ir nepieciešams repertuārs arī angļu valodā. Un es jo īpaši es pat nezinu, kā pateikt. Man ir prieks, ka ar vien lielāka publika spēja saklausīt šo sūtījumu, ko es viņiem nododu. Un tāpēc ir divās valodās. No sākuma tapa angļu valodā, pēc tam es centos, cik vien spēju atdzejot šo dziesmu latviski. Nu ko, šobrīd vismaz vairākas 10 000 liela publika ir gatava dzirdēt jauno dziesmu. Aiziet. Pavisam nedaudz apjūcis Bija mirklis tāds, ka tevi saticis Es pārdevos un pazuda prāts Abu acu skatī, kurš no mums sāks Pietuvoties vēl un stiprināt jūtas Kuras veiksmīgi gūtas No citiem apskatās Veikli paslētās Un tā, ka mums nebija lais Tikai vientulībā palikām bez tais Mums uns, kas vienēja uns Pieskāriens būs ieguvums Šķitra mani es spēlēšu spēlīties Tu teici, ka pietiks bīties Mūsu veseles sāka vīties Mēs varam iet Līdz tas būs beidzies Tikai nevajag skriet Ko nav kur steikties Katra sekundē jūt To lielo baudu kogu Kad mūsu distance zūt Tad nevajag steikties Mēs varam iet, līdz tas būs beidzies Tikai nevajag skriet, jo nav būs steikties Katrā sekundē jūto lielo baudu plovu Kad mūsu distance zūt, tad nevajag steikties Kaut sapratām mūsu darbus, ar manim jūtām to saldus Ne kāds pārsteigums Izmisums, jo mazāk zini, jo labāk guli Vai tu redzi mani kā spoguli? Ir laiks, kas likās maiks Tiktus, bet sveš tavs vaiks Un nav tā, ka mums nebija mājas Tikai vientulībā palikām bez tājas Mums uns, tas vienēja mums Pieskāriens būs ieguvums Šitā man nejau es Es vairs nekas dzīvē nepakļaušos jūsu operātori iegribai sēdēt krēslā un dzirdāt dziesmu. Mēs varam iet, tas būs beidzies, tikai nevajag skriet,
katra sekunde jūtu lielo baudu kopu, kad mūsu distance zūta nevaisteikies. Un šeit es vēlos publiski atvainoties visiem televīzijas pārstāvjiem. Man zvanīja, es biju aizgulējies, es gandrīz nokavēju ēteru, bet es ierados laikā, ja? Piedodiet, sorry, nu nenormāli saspringta nedēļa, sorry. Mīļotie dara, un mīļotie, kad nāk, un kad tiek ir. Vienmēr sirdī nepiedīja. Šeit Toris,